Re! Viss ēters ir te! Rakstniecības un mūzikas muzeja izstāžu zālē atklāta interaktīva izstāde par Rīgas strādnieku teātri, kas sāk darboties kā amatieru trupa 1926. Gadā un dažu gadu laikā kļuva par spilgtu profesionālu kolektīvu. Veidojot šo te izstādi, man galvenā lieta bija nevis nopūst putekļus no muzeja krājuma eksponātiem, bet veidot teātri par teātri, līdz ar to šī izstāde ir iekārtota tā, lai varētu iztēloties, ka jūs esat atnākuši uz Rīgas strādnieku teātri. Šis teātris bija politisks, tas bija radīts ar mērķi pārstāvēt un dot vārdu strādnieku šķirai, kā Rainis to sauca pamatšķira. Un tā Rainis ir šī teātra dibinātāju vidū. Teātra direktors Roberts Dukurs darbojās ar pārliecību ārdīt vecos elkus cilvēku garīgā dzīvē un rosināt, stimulēt, veidot jaunas pasaules celtni, jaunu cilvēku. Viens no atradumiem, kas mums ir palīdzējis to sajūtu radīt, ir Rīgas strādnieku teātra himnas nošu atrašana starp programmiņām. Mēs atdzīvinājam vienu no fotogrāfijām, kurā ir redzam Rīgas strādnieku teātra aktieri lasot lūgu. Speciāli izstādē izveidots modelis ar skatuves rīpu, kas skatītājiem dod iespēju paspēlēties un pašiem salikt dažādas dekorācijas. Mēs esam paņēmuši no strādnieku teātra 4 scenogrāfijas Herberta Līkuma un sadalījuši viņus tādos tā kā puzles gabaliņos, plānos, lai skatītājs varētu likt un pats skatīties, kāda šita scenogrāfija tātad veidojās. Izstādē aplūkojums Rakstniecības un mūzikas muzeja krājuma glabātās liecības par Rīgas strādnieku teātri. Izrāžu fotogrāfijas, dekorāciju, maketi un skices, manuskripti, dokumenti, atmiņu pieraksti un dažādi piemiņas priekšmeti par reiz bijuši teātri. Šis teātris bija kā radošā laboratorija. Ap viņu pulcējās gan jaunie literāti, dramaturgi, dzejnieki, novatoriski mākslinieki. Strādnieku teātra bufete ir nostāstiem apvīta, jo tā bija aktieru un mākslinieku pulcēšanās vieta. Tieši tur notika vislielākās diskusijas, tieši tur šķīlās jaunās idejas. Rīgas strādnieku teātris varēja darboties tikai 8 gadus, līdz 1934. Gadā to apturēja Kārļa Ulmaņa apvērsums. Jauno scenogrāfu veidotie maketi un ideju manifesti met laipu uz mūsdienām un nākotnē. Izstāde par Rīgas strādnieku teātri būs aplūkojama līdz 14. oktobrim. Aneta Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.